Jūs esat iekšā, jūs esat iekšā virsmu, jau tādā mazā dārzainā. Pieredzot, kādas sāpes var uzrakstīt, vairāk nekā dzīvojot spriežā un labklājībā. Mana rakstīšana balstīta dzīves bagātībā un pārbagātībā. Tā sauleikta, ko teikusi Ilna Ziedrāne - tā iemīļota rakstniece, kuru godinām 95. mārciņu dārzā izstarot tādu cilvēcisku siltumu un tādu cilvēcisku mīlestību, kas mūsdienās ir varbūt retums. Un, ja mēs runājam par tādu radošās inteligences deficītu mūsdienās, tad man šķiet, mēs varam būt Madonas novadā ļoti lepni ar šādu cilvēku esamību un jāceļ godā viņu dagradē. Tādēļ, lai arī tas iztopsis, un tādas lasu lapa, zemesvīzi dzirdēt, un ūdens nesējas, pēc kura uzņemta arī filma Latvijas monēta. Tā ir tikai neliela daļa no Ilhas institūcijas darbiem, kuras centrā vienmēr bija cilvēks ar viņu dzīvu un pārdzīvojumiem, neatkarīgi no politiskās iekārtas. Cilvēks ar raksturu ļoti gaišu, Õnglas, bet Īstenoša. Katram viņam ir ko pateikt, un katram cilvēkam kaut ko labu, jauktu. Tiksim, skolēniem, bērniem, ar kuriem viņa satiekas, viņa iedod tādu kā ceļu maizi. Viņa vienmēr ir bijusi stingra. Es domāju, zin, ka tas ir Madonis jau tādā mazā nelielā daļā. Viņa tevi uzņēma arī dziļāk, jau tādu stāstu par vecākiem cilvēkiem, vispār par pieaugušajiem, un, un, un cienīt darbu. Viņai ir harizma, viņai ir stāja noteikti. Viņi var apbrīnot joprojām līdz pēdējiem brīdiem - es pati. Nav ne, nekāda palīdzība. Tas, ko es varu sasniegt, ir 95 gados, un tas ir loģiski. Es varu būt pats savs. Man nevajag palīdzēt. Gribu būt līdzīgiem. Pārspējams, cik viņai nemaz nav viegli Šajā, šajos gados. Viņai pašai daudzos gadījumos savā mājā tikt ar visu galā, ko viņa tiešām sekmīgi izdara. Vēlāk, kad viņa zīmē burtu savā plakāta, un gadā viņa piezīmē kaut kādas sešas likteņu blaktus. Tā kā daudz uzrakstīt nevar, tad o, visi vēlējumi ir īsi. Bet, jo īsāks vēlējums, jau dziļāka gudrība. Tikā glezniecība, ka nevar jums parādīt tās lapas, ko piesprādzināt baudas, graznības, ko ar monētu liegt virsmeļā, un ne jau ar gudrību, bet vienot dzīvību. Ar dievu raisumu! Divi bērni, septiņi mazbērni, divi mazbērni un te jau gadsimtu ilgs mūžs, kurš visu laiku aizvācis madonas apkārtnē. Tieši pirms pāris gadiem radusies doma aizvadīt vecumdienas pie meitas Jāna Kaplonas pusē, taču ilgas pēc svām plakāta izcēlījuma atkal brīvdienas atvedušas mājās. Mēs vienkārši saprotam, ka viņas paliek blakāk šeit, viņa raksta glītāk šeit, viņa runā to sauli, kas viņai iespīt kaut kādā veidā arī pa mazāku logu. Pa netiks spoži grūti, bet tā saule, kas iespēja tieši viņas grūtībā, viņas izcēlīja viņu, tā viņa ir viscīļākā. Lai mums katram savas mājas un savas zemes tik dārga. Sandra Zariņeļa vispār zara TV.